tie, kā tur viņus izskatījāt? Nu, tad redzi, kas ir interesanti. Tad 2008. gadā toreiz vienotība, viņi nesaucās par vienotību, tas tiesību lietas, revolūcijas un ko tik tur viņi netaisīja. Un tad pieprasīja vai nekad, kad vajag vēlāku demokrātiju un tā tālāk. Un tad 2009. gadā pieņēma grozījumus Satversmē, ka tautai tiesības atlaist Saimu. Tad Latvija vienīgais parlaments Eiropas Savienībā, kur ir tautai tiesības atlaist parlamentu. Nevienā citā Eiropas valstī nav. Un tagad, kad bija Saimā tā spriešana, tur Kirsteins uzdod jautājumu, kurā tad vēl vai ne, pēc kāda parauga. Alpos ir tāda mazā pundurvalstiņa, Lichtensteina, un saka, tur vai ne, hercogs ir tad piešķīrs tautai tiesības atlaist to parlamentu, un redzēt, vai ne, mums vajag Latvijā, tāpēc arī tās tiesības, vai nekad parlaments nebūtu jāatlaiž. Un tad te ir tāda ļoti interesantā tā pati būtība. Faktiski mēs atšķiramies no visas Eiropas Savienības, ja? Un bijām jau uzņemti, tas ir tas 2004. gadā, kad uzņemts. Un redzot tālāk, un kad tās tiesības ir piešķirtas, tad Dabrovskis valdis ministru kabinets iesniedz Saeimā likuma projektu par kārtību, kādā atlaižama Saeima. Un Čepāna Rāboltiņu un Lībiņu Egneri, tie kaut ne, rauj laukā, davai apgriezīsim otrās, likvidēsim tautai jebkādas iespējas atlaist Saimu, vai ne, un uzliksim tur beigākos ierobežojumus. Un no tā tas viss sākās. Bet pamatā cēlons ir Lībiņu Egneri, tā, kas tagad tiesēt ministre. Viņai bija valdība uzdevusi ieviest Eiropas regulu par pilsoņu iniciatīvām. Un termiņš bija 12. gada 1. marts. Viņa nočamājusies bija un nebija to izdarījusi. Un tad Bēziņš prezidents, un viņi baigi ņem priekšā par šito. Jo Eiropas komisija pret Latviju jau tur grasās uzsākt pārkāpumu procedūru, ka nav regula ieviest. Un tad ir kaut šitā te Lībiņa Egneri tā, ka uzkurinājusi to kompāniju, ka novērst uzmanību, tad viņa piemet to Eiropas regulu klāt šitā te, pie tā, kas ir Dabrovskis iesniedzis, vai nekārtība kāda atlaižama Saima, un šie sagroz otrādi, vai ne atņem pilsoņiem vispār tiesības kādas likumus ierosināt. Visi tā ieraksti stenogrammas ir, vai ne, vienkārši nonsens. Jā, un Bēziņš, vai ne, 2 reizes dod atpakaļ, un tad, ka viņi, uz 3. reizi, kad skata, tad Čepāna ar Lībiņu, tie novilkt, viņas abas divas novilkt to dokumentus, ir nozīmēts Saimas sēdē skatīt to, ko prezidents ir atdevis, šie uzliek citu projektu, kas vispār nekur nav bijis skatīts, tie, kas sēž zālē deputāti, viņi domā, vai ne, kad, beidzot nākuši pie prāta, ka tur noņem to visu, viņi tikai ievieš tās Eiropas regulu, to mazo sadaļu no pilsoņu iniciatīvām. Un tagad tas viss ir ieviests, tad atkal šitā te kompānija, tur tas tie tēvzemieši un atkal Lībiņa Egneri, un tie, ka ierauj iekšā, izrauj cauri Saeimai, vai ne, atņem tautai tiesības, vai ne, ierosināt likuma projektus. Un viņi tādā tempā izrauj cauri, vai nekad nobalsots likuma projekts nosaukumu kāds neeksistē. Bet vēstnesī nopublicēts viltojums. Ka tas esot to nekad grozījumu likumā par pilsoņu nobalsošanām un Eiropas iniciatīvām.
Nu tā, vai ne? Visu, vai ne, vienīgi un krāpšana un viltošana. Un šobrīd viņi ir tieslietu ministra un atkal grib būt tieslietu ministra. Protams, viņi un tā, ka šito te stāstu negrib dzirdēt neviens. Tur arī